Tagad mēs esam otrajā pieturā, kura man izraisa smaidu, izraisa emocijas, izraisa mīļumu, izraisa tas, kas laikam sievietē ir ārkārtīgi svarīgi, to sajūtu, ka viņa jūtas drošībā. Un drošībā, kā, gan kā tīnis rēzija, gan kā skolniece, gan kā pirmās vidusskolas skolniece, gan kā jebkas, ir daži cilvēki, ja pat tu neesi ar viņiem saticies gadiem ilgi, tu zini, ka tie ir tie cilvēki, kuriem tu tiešām nakts vidū varēsi piezvanīt, un viņi būs klātesoši. Jo viņi neguļ pa naktīm. Un tas ir Horens, kurš to teica. Tas ir Horens. Mums ar viņu ir pirmā vidusskola, mums ar viņu ir kopā konservatorija. Mēs tikko ar viņu kopā pavadījām pasakainā sarunā pie viņa raidījumā, un tagad viņš ir pie mums, tagad viņš ir pie manis. Čau, Horen! Čau, Rēzī, paldies! Čau. Prieks tev redzēt tik smuku un tik smuku zvēru. Nu labi, es jau biju arī smuka tavā intervijā. Tu esi visu laiku smuka? Jā, visu laiku smuka. Visu laiku smuka. To tu man arī teici tajā intervijā. Jā, bet es atkārtošos, bet jā. Tu pat esi vainīgi. Jā. Kā mēs satikāmies par pirmo vidusskolu? Mēs satikāmies droši vien tāpēc, ka mums bija vecāki, ne mēs paši piedzimām, un vecāki mūsu kaut kādā veidā nolēma vest uz to pirmo vidusskolu. Un man liekas, tas, kas mūs vieno, ir tā mīlestība pret fiziku un matemātiku abiem diviem, ja, jo tā taču ir... Antisimpātija, teiksim tā. Jā, jā, jā. Jā. Un, ko mēs tur skumji sēdējām pēc stundām un mēģinājām glābt, ko var glābt fizikā, matemātikā, algebrā, ģeometrijā. Nu, jā, ir jocīgi, protams, satikties pirmā vidusskolā. Cilvēki man mīļākie priekšmeti bija zīmēšana un fizkultūra. Tev droši vien ķīmija un fizika, ja? Nē, es domāju, ka man bija dziedāšana un ārpus mācību stundas, kur varēja neko obligāti nedarīt. Man šķiet varējais tāds neobligātais. Nevis pret vai par, bet tu esi tāda sava ceļa gājējis, tāpēc, ka tev ir tādas asinis? Asins man ir, asins ir visiem cilvēkiem, un es nezinu, vai tieši tāpēc, nu jā, man tā ir sanāca dzīvē, ka man mamma ir latvieta, tētis armēns, un varbūt tieši tāpēc, varbūt, jā, es, iespējams, ka tāpēc, jā. Es esmu varbūt nevis par vai pret, paldies, kā tu pateici, bet es esmu no tiem cilvēkiem, kur domā, šaubās, šaubīties ir cilvēcīgi. Ja mēs ieskatāmies svētajos rakstos, tad neticīgais Toms, kuram skolotājs Jēzus saka, draugs, ja tu šaubies, tātad tu esi uz pareizā ceļa. Pie tā es arī pieturos. Tu esi daivingojis? Es esmu nevis daivingojis, bet es esmu palielījušos profesionāls nirējis. Es esmu nevis daivingojis, bet es esmu mācījis cilvēkus. Mm-hmm. Ievadīs viņus zemūdens pasaulē, izvadīs kā tur ir, es gribu zināt, kā tur ir, es nekad nevarētu daivingot, jo man baili nosmakt, bet pastāsti, kas ir paralēli mums, kas, ko mēs nezinām. Mēs dzīvojam kaut kādā trotuārā, kaut kādā virszemē, kaut kādā vienā slānī. Mēs dzīvojam plaknē. Plaknē. Bet ja mēs kāpjam kalnā vai kāpjam lejā, mēs esam plaknē. Mm-hmm. Bet zemūdens nav plaknē, un nevelti arī cilvēki, kur lido kosmosā, viņi vispirms trenējās zem ūdens, jo tur ir tas 3D. Tu var pārvietoties sfērā, un tas ir tās liels brīnums. Ja tu gribi lidot kā putnas gaisā, tad uz šīs planētas visvienkāršākais cilvēkam ir ienirt zem ūdens, un tad viņš ir tas putnas gaisā. Bet tur ir cita pasaule, vai ne? Pilnīgi cita tur pasaule. Ir, jā, tur ir, protams, cita pasaule, un es atkārtošos, ko es jau vairāk kārt esmu teicis, ja mēs paskatāmies uz globusu vai uz planētas karti, tad mēs redzam, ka pārsvarā tur ir ūdens un nedaudz arī zeme. Zeme ir tikai viena trešā daļa, tāpēc pat ja mēs apceļotu visu planētu un paciemotos visās valstīs un visos kontinentos un visās zemēs,
tad mēs būtu apskatījuši tikai vienu trešo daļu no savas planētas. Jo šī planēta ir ūdens planēta, un pat sīki mikroorganismi ir uz mūsu planētas, kuri var dzīvot bez skābekļa, bet bez ūdens te nenotiek nekas. Un runājot par daivingu, tad, kad mēs esam mātes miesās, vēl mammas vēderā. Mēs daivingojam. Tad mēs visi esam daiveri. Un pēc tam, tad, kad mēs iznākam ārā, tad mēs to aizmirstam. Bet mums ir iespēja to atcerēties. Kāpēc tu gāji par aktieri? O, es gāju par aktieri, nu, droši vien lielā mērā, tāpēc, ka tēvs, pateicoties tēvam, jo mans tēvs bija teātra aktieris un režisors, teātra un kino aktieris un režisors. Tā būtu pareizāk izteikties. Un nu, tā māksla man vienmēr vilināja. Es domāju, ka māksla ir nedalāma un māksla ir tāds milzīgs kopums. Māksla ir, manuprāt, domāšanas veids. Tas, kā tu saproti pasauli, kā tu uztver pasauli. Un, jā, nu māksla ir nedalāma. Ir mākslas pasauli. Priekš manis, es domāju, līdzīgi kā priekš tevis, ir mākslas pasauli un visi pārējā pasauli. Mm. Kā tev šķiet, Horen, piemēram, iedomājies, tu būtu iestājies, tu būtu pabeidzis, tevi paņemtu kāds teātris, un tu vēl joprojām būtu kādā teātrī štatā? Gan jau es būtu izmests, es domāju. Jo? Jo, nu, es nezinu, tu teici, šaubas, šaubīties, cīnīties ar sevi, ar pasauli, tas ir manā dabā. Un varbūt labi, ka es neiestājos, jo es nesen arī satiku mūsu mīļo režisoru Māru Ķimeli, un viņa man teica, Horen, es tak tevi būtu paņēmusi, ja tu vismaz kaut kādus dokumentus būtu atnesi, tu taču nebija vidusskola beidzis, bet iedomājies. Tu nebija, tiešām nebija. Bet viņa bija tik demokrātiska un tik mīloša, ka viņa man pieņēma pat stāties tajā konservatorijā vispār bez nekādiem dokumentiem. Jā, bet iedomājies, tu būtu, teiksim tā, tu būtu, nu, ja būtu mūsdienas, tad noteikti tu tiktu paņemts, tu spēlētu Hamletu, tu spēlētu Ričardu, spēlētu Romeo, tu spēlētu aktu tētīri, ko tu nespēlētu. Tagad es to visu nespēlēju. Jā, bet te ir runa par to, vai tu ar savu dabu būtu bijis spējīgs būt atkarīgs no režisoriem, no lomām, no darba piedāvājuma, no dīkstāves, no... Reizī, bet es esmu atkarīgs, un mēs visi esam atkarīgi, un pat tie, kuri uzskata, ka viņi ir pilnīgi neatkarīgi, nu vienalga ir kaut kāda augstākā vara, kura mūs virza, ietekmē, palīdz, aptur, pastumj uz priekšu vajadzīgajā brīdī. Jā, bet kas ir teātris, kā tev šķiet? Kāpēc viņš ir vajadzīgs? Teātris... Man kāds cilvēks, es neatceros vairs, kurš tas bija, iespējams, ka Liniņa kungs, kurš teica, ka teātris ir paredzēts, lai sistu ārā cilvēks no sliedēm. Tas varbūt ir tāds dzelzceļnieku izteiciens vairāk, bet tā ir liela taisnība, tāpēc, ka man liekas, teātris ir tas, kas liek cilvēkiem aizdomāties varbūt par to, par ko viņi nedomā ikdienā, un māksla vispār, nu, tā ir tāda burvestība. Nu, kā ir teātris, ir filmas. Filmas es varu skatīties, teiksim, kinoteātrī vai mājās, paņemot popcornu un kolu vai paņemot kafiju un tā tālāk. Kas ir tas teātra fenomens, kā tev šķiet? Es domāju, ka teātra fenomens ir tas, kas lielā mērā ir visas mākslas fenomens. Tas, ka tu esi tai dzemdību brīdī piedalies. Skaidrs, ka tur ir sagatavošanās process līdz tam, un atkal tas, lai tu tiktu no tā ārā pēc tam, bet tas brīdis, ka tas notiek šeit un tagad, man šķiet, tā ir tā burvestība. Man liekas, ka, nu, skatoties uz aktieriem vai skatoties uz tevi, ka tu vari būt tik daudz kas, un man liekas, tā ir tā burvestība.
Man liekas, tas ir unikāli. Tas ir, ka tu redzi otis triepienu, ka tu redzi dzejnieks paņem baltu lapu un pēc brīža viņi pārtopa par vārdiem, par idejām, par pārdzīvojumiem, par prieku, par asarām. Bet tu arī, nu, caur savu regēju, ja es tevi vispār varētu nosaukt, tu esi regējs. Nevis regējists, bet tu esi regējs. Kas ir regējs? Tas ir prieks par, tas ir ritms par, un tā ir saruna, tā kā uzruna par. Tu jau varēsi uz skatuves, tu jau arī, tu esi drosmīgs. Nu, nekur tālu, redz, es neesmu ticis savā dzīvē, ja tā varētu teikt, pat vien uz skatuves es esmu. Kādā veidā mēs manifestējam tās idejas? Tas jau ir, mēs pieskārāmies tam, ka māksla ir vispār tāds liels kopums. Vai tu to izsaki caur dzeju, vai caur glezniecību, vai caur teātru, vai caur kino, vai caur mūziku, vai... Tas ir tikai veids, tā ir tikai vai eļas krāsa, vai akvarels, vai vienalga kas, bet svarīgi ir būtiski tā ideja. Un regējs, kāpēc man ir tūs un kāpēc es iemīlējos regējā jau sen, tāpēc, ka regēja tas nosaukums, kad regējs nonāca Britu salās no Jamaikas, tad viennozīmīgi to sauc par rebel music. What does it mean? Dumpinieku mūzika. Tad tu esi dumpinieks. Es esmu tieši tāpat tā kā bet tu dumpinieks. Bet ko tu dumpojies? Es dumpojos, zin kā, es dumpojos, kurš tas bija no izcilajiem cilvēkiem, kurš teica, ka jebkurai valdībai es esmu tāds tā kā naglu pakaļā. Nu, tāds detektors, kurš vienmēr atrod to, ka te kaut kas, te kāpēc jūs darat tā un kāpēc jūs nedarat tā. Un tas dumpinieku gars, man liekas, tas jau mums iet no skolas laikiem. Atceries, mēs bijām panki. No padomu panki. Laikiem, kā tev šķiet? Mēs bijām... Nu, mēs ar tevi bijām nenormāli panki. Mēs bijām īsti panki, es teiktu tā. Mēs mēģinājām tikt vaļā no tiem kaklautiem pionieru vispirms. Jā. Un tad nu, mēs dažādos veidos... Es atceros, veidos... ka jūs ar Kristu un vispārējie, es biju tāda tomēr nu, tāda kārtīga. Bet jūs tur ar tiem kaklautiem darījāt neiedomājamākās lietas, ieskaitot to, ka jūs bijāt... Varēja to plaukšt uztaisīt. Jā, jā, ieskaitot to, ka jūs bijāt izmazgājuši un nebijāt izgludinājuši obligāti izgludināt nu, to kaklautiņu. Kas ir tas, kas tevi ved cauri dumpoties? Ne jau būt dumpiniekam a priori, bet... Kas ir tas reason, kas ir tas iemesls, par ko tu esi? Atkal, kā mēs nonākam pie tā, nevis pret ko mēs esam, bet kas par, ko ir, mēs esam. Par ko mēs esam. Es skatos tavus ierakstus, un kad tu vienkārši uzrādi un uzdod tik labi un humorīgi un atklājoši tādus jautājumus, uz kuriem mēs katrs varam atbildēt vai neatbildēt. Tad kas ir tas dzinulis vai kas ir tas basics, kas liek tev runāt, jo te ir otrs, par ko es, teiksim, tev varētu uzdot jautājumu, kur tu ņem drosmi? Un nevis drosmi, ka tev kaut kas būs vai nebūs par to, bet kur tu ņem to drosmi, domājot, ka tavi jautājumi rezonēs un tu saņems atbildes vai tu liks cilvēkiem domāt. Tāpēc, ka teātris liek cilvēku, būtu tā jābūt cilvēks. Tātad teātris uzdod jautājumu un cilvēkam ir jāatbild, vai kaut kādā veidā tas, ko viņš redz, tas triggerē uz viņu šī brīža vai vispār dzīves esību. Jautājums tāds, vai tu redzi tam, ko tu dari, vai tu jūti feedbacku? Jā, es noteikti to jūtu visu laikā, tu nosauci par feedbacku, jo man liekas, ka ir svarīgi runāt par būtiskām lietām un varbūt runāt, man vienmēr ir paticis runāt par tādām lietām, varbūt par kurām citi noklusē. Un zini kā, ja tu jo? Esi, jo viņi ir iejūgušies kredītos, parādos, saistībās un tā tālāk.
Tātad viņi ir atkarīgi, vai ne? Viņi ir atkarīgi, bet viņi ir ļoti atkarīgi no tā, ka viņi nevar atļauties dumpoties. Un mākslinieks, vispār tā mākslinieka pozīcija dzīvē, ir ļoti ērta tādiem dumpiniekiem un asociāliem objektiem, asociālām personībām. Ja? Jo, ja tu esi mākslinieks, tad vienmēr, ja tu esi politiķis, tad tev skaidrs, kas sagaida, ja tu sāc dumpoties. Bet, ja tu esi mākslinieks, tad tev vienmēr ir tomēr tas backgrounds, tā iespēja, ka viss teiks, skaidrs, ko tu viņš? Viņš jau mākslinieks, protams. Mm-hmm. Vienalga, vai tas būtu saistīts ar tas ballīti? Tas ir tā kā, jā, vai... bet zini kā, tas iespējams ir, zini kā, tā kā bija karaus un bija āksts. Jā, un tas āksts varēja runāt patiesību, jo viņam piedeva, jo viņš ir āksts. Jā, un mēs arī, kas ir mākslinieka būtība? Mākslinieka būtība ir izklaidēt tautu. Mēs esam dzimuši, lai mēs izklaidētu cilvēkus. Tad tā lai ir būtu skatuves, un lai mēs liktu caur to izklaidu, caur to smaidu, liktu viņiem aizdomāties par lielām un dziļām lietām. Jo es sekoju vienam ieteikumam, ko izteica savu laiku izcilais Čarlīs Čaplins. Viņš teica, ka vienīgā iespēja runāt par dziļām un nopietnām un bieži vien par traģiskām lietām ir caur smaidu un humoru. Jo tu sāc viss slikti, kā tam mēs te, ko mēs tagad darīsim. Tas, jā, tas darbojās īslaicīgi, bet tas ir tas nīgrums. Bet ja tu to caur prieku, un caur smaidu, un caur smiekliem, un caur kaut ko komisku, caur to ākstu. Mm-hmm. Ja tu vari pateikt dziļu domu, par ko domā iespējams karalis un iespējams tauta, bet viņa bet to nevar, viens, ne viņa nevar uzdrošināties, viņa nevar to atļauties pateikt, bet āksts var. Mm-hmm. Un mākslinieki mūsdienās, man liekas, ir tie āksti, kuri var atļauties. Ja mēs paskatāmies atpakaļ pagātnē, tad, kad mēs ar tevi saskārāmies ar teātra mākslu un uzsākām to savu skatuves ceļu, teiksim tā, aktieris un teātris, viņi bija dieva vietā. Mm-hmm. Tagad, paldies Dievam, viņi dieva bija vieta ir atgriezusies. Vietā, bet viņi bija tādā dievinošā vietā. Jā, un templis vienīgais bija teātris, tā sociālismā, kurā mēs dzīvojām, kad mums stāstīja, ka mēs dzīvojam demokrātijā un laimē, un tagad ir nomainījusies sistēma, tad mēs dzīvojam kapitālismā, un atkal mums saka, mēs dzīvojam demokrātijā un priekā un laimē, bet mums ir iespēja kaut kā rezonēt un izteikties, un tas tātad, ir forši. Jā, tātad man ļoti patīk tas, ko tikko pateici par to, ka mēs kā mākslinieki būtībā esam rezonātori. Jā, mēs mums uzrādām to, kas notiek sabiedrībā, mēs sekojam līdz tam, varbūt tieši vai netieši, jo māksla jau runā principā tāpat kā mūsu dziļākā būtība par mūžīgām vērtībām. Ir mūžīgais un pasaulīgais. Skaidrs, ka mums visiem vajag naudu, mums visiem vajag iet uz veikalu pirkt pārtiku, braukt ar auto, dzīvot kaut kur, maksāt īri, lielāku, mazāku, pēc savām iespējām. Mm-hmm. Bet ir arī kaut kādas mūžīgās vērtības. Un tās mūžīgās vērtības ir tās, kuras mēs varam izteikt ar smaidu. Un tā, hop! Un ir tā burvestība. Atceries, tu mani intervijā prasīji, kam tu tici? Kam tu tici, Rēzi? Un tagad es tev prasu, kam tu tici? Es ticu labajam. Es ticu augstākai varai, es esmu pārliecināts, ka viss šis te nav vienkārši nejauši radies, jo tas būtu muļķīgi tā domāt, tad tikpat labi nejauši var rasties. Nejauši nevar rasties, kā teica viens no maniem iedvesmotājiem, boksers Muhameds Alī, viņš teica, ja kaut kas varētu rasties nejauši, tad piemēram šī krūze, no kuras mēs dzeram, būtu pirmais, kas rastos nejauši. Bet kā visa šī planēta, kā visa šī te pasaule, varētu rasties tāpat vien nejauši. Tas, man liekas, nav iespējams. Tad nejauši var salikties Boeing pasažieru lidmašīnu pati no sevis, bet mēs redzam, ka tā nenotiek. Bet tas ir tik, jā, tas ir tas viens stāsts, neatceros pat ne stāsts, bet kaut kāda aksioma, kad nokrīt viena lidmašīna ar ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem un
viens no tiem cilvēkiem saka Dievam pēc tam, kad viņš ir izgājis no ķermeņa, saka, nu, bet kā es saprotu, kāpēc es, tāpēc, ka es esmu tik daudz grēkojis, bet kāpēc tas un tas bērns un tas un tas, un, un Dievs saka, tu domā, man bija viegli jūs savākt vienā lidmašīnā. Nu, ja, tur jau arī ir tas stāsts, un es domāju, ka nu, tur ir tā burvestība, nu. Nosauksim to par kolektīvo karmu, skatoties uz austrumu zināšanām. Nu, tad kam tu tici? Es ticu labajam. Es domāju, ka tas labajam ir, tas... ir vārds vai labais ir tāds a priori kaut kāda zin kā, labajam, enerģija? Labais, kā tu tikko pati pilnīgi pareizi pateici, ir enerģija. Un bieži vien tas labais ir nepatīkams, apslēpts, neredzams, sabiedrībai neizdevīgs, neviens bet kas negrib tad, jā, par to skaļi jā, teikt. Kas ir sabiedrība? Kad, ja, mēs atgrieztos, ja mēs atgrieztos pie svētajiem rakstiem, ja tur ir teikts, ka tas, ko mēs noklusējam, tas kādreiz tiks teikts no augstākā torņa un visiem pasludināts. Es domāju, ka tur ir tā burvība. Mm-hmm. Tur, kad no sākumas tev skatās kā uz idiotu un domā, ko viņš gvelž, un paiet daži gadi, tu, un visi stāv un aplaudē tam pašam, ko tu kādreiz jautājums esi gvelž. Jautājums, vai tu bieži jūties kā idiots? Es jūtos bieži kā dīvainis, kā nesaprasts, pārprasts, un tai pašā laikā kā augstu pacelts, dievināts, pielūgts, un tas viss maļās, saproti, tas ir viena zeme, viena saula, un pa vidu es divas pasaules mani pušu plēšu. Tie ir tavi vārdi? Jā, tie ir mani vārdi. Un, Dievs, cik skaisti, pasaka vēlreiz. Viena zeme, viena saula, un pa vidu es divas pasaules mani pušu plēšu. Mūsu gadījumā tas ir sarkans, dzeltens un zaļš, tas ir mūsu krāsas un visi jūs, kas mums apkārt, brāļi un māsas. Es tev tagad no sava brāļa, no tāvā drauga. Cīņu biedra. Cīņu biedra, jā, Krista. Dāvinu tev viņa dzeļoļu krājumu, kas ir tapis 15 gadu garumā. Tur ir speciāls veltījums tev ierakstīts. Un, paldies. Jā, jo... Jā, iespējams, ka šī saruna mums ar tevi izvērtās savādāk kā ar citiem, tāpēc, ka es eju cauri kaut kādiem tiem pieturas punktiem un tiem cilvēkiem, kas ir bijuši mani līdzgaitnieki konkrētos dzīves posmos, bet mēs jau esam caur to interviju, kurā mēs ar tevi satikāmies pie tevis, jau kaut kādā citā next level, ja tā var teikt, un... Es tev sakoju līdz, un es esmu par visu to, un es esmu patiesībā ļoti priecīga, ka mums ir tāds Horens, un viņš ir viens no bruņiniekiem manā dzīvē, kurš nes to ideju, nes to taisnības izjūtu, un man patīk, ka šis dīvainis ir arī manā dzīvē, un es viņam piesakoju. Paldies tev, Reizi, es tev arī piesakoju sabučo lūdzu Kristu no manas. Jā. Es ceru, ka viss tā iet uz riņķi un ka mēs drīz satiksimies un man būs iespēja satikt Kristu. Un te ir tik daudz, viskaut kas rakstīts. Viņam ir ļoti sarežģīts rokraksts, jo viņš ir kreilis. Bet tas ir kolosāli, jo tā jau ir ģenialitātes pazīme. Jā. Un es iedziļināšos, izlasīšu, es tagad atlieku pagaidām malā, jo lasīšana man ir sevišķs process, un tā ir tāda viena no manām meditācijām. Kad tev paliek 50? Man paliek 50 starptautiskajā sieviešu dienā, 8. martā, un es starp citu esmu dzimis vienā datumā ar savu māmiņu. Māmiņa arī dzimis 8. martā, un es esmu dzimis 8. Tev nākošu gadu paliek? Jā. Ko tu par to domā? Es par to nedomāju. Es par to cenšos nedomāt, bet ko es gribēju teikt, ka tais skaitļos un tais ciparos un tais datumos, tāpat kā jums ar Kristu, tas 23, tieši pirms Ziemassvētkiem, kas ir zīmīgi, ja, man 8. marts, māmiņa kādreiz man teica,
tu esi dzimis dēls visām pasaules sievietēm par prieku. Un tie datumi, tas tomēr kaut kādā burvīgā veidā ir īpaši, jo mana tēva dzimšanas diena bija 1. aprīlī, kas ir atkal starptautiskā humora diena. Jā, tāds aprīļa joks. Un, es nezinu, starp citu par jokiem runāju, es tev gribu izstāstīt vienu jauku anekdotu par aktieriem. Par to aktieru būtību, par to, ko mēs runājām, par māksliniekiem, kas ir vispār mākslinieka būtība. Un tas joks, tā anekdota ir tāda, ka nomirst aktieris, nu, nonāk pie tiem paradīzes vārtiem, Pēters viņu sagaida, un viņš tā kā grib tikt iekšā tajā paradīzē, un Pēters viņam saka, nē, te nevar, mēs te aktierus nelaižam. Mm-hmm. Uz ko šis te cilvēks viņam saka, bet es te tikko caur sētu redzēju, tur bija aktieris iekšā. Pēters viņu paskatās un saka, nu, kas tad tas pa aktieri? Vai tad tas ir aktieri? Vai tad tas ir aktieri, jā. To kā tā, tā grēcinieka un tā dumpinieka daba, es domāju, nu, bez tās mākslā nav iespējams. Māksla ir kaut kas tāds, kas izgriež mums uz āru. Paldies, miņo, par sarunu. Paldies, ko uzaicināji. Tas bija Horens, tas bija mans punks, tas bija mans līdzbiedrs, un rītā mēs tiekamies jau 6:00 ar Rutorio Facebook mājaslapā ar manu nākamo līdzbiedru, ar manu nākamo punku. Tā būs Agnese Zeltiņa.